pietrūka noteikti realizācija, kas jau momenti jau bija jāmet iekšā, tad būtu pavisam savādāk, jo nu, es teikšu, domāju, ka mums momenti bija vairāk nekā viņiem, vienkārši nu, realizācija klibo bišķiņi, bet nu, puiši cīnījās, nekur nevienam nevar pārmest, viss citās līdz beigām, nu, diemžēl tā pagaidām. Protams, ka grūti, tas ir viņu trumps, viņu jauni, skrien, sitās, viņi neļāv mums neko tā vienkārši uzsākt, un tas bija noteikti viņa trenera uzdevums, ko viņš viņiem lika, un viņi diezgan labi izpildīja. Protams, ka viņi mums sarežģīja dzīve uzreiz, bet nu, jābūt viltīgākiem, jāmēģina kaut kur tur atrast, jo, kad auļoši tā skrien, veidojās caurumu aizsardzībā, nu, nevar visur uzspēt, tā kā vajadzēja mums to izmantot. Diemžēl mums šodien tas nesanāca. Nu, tā grūti spriest tagad, jo mums vēl ir daudz jaunu spēlētāju, es domāju, vēl nav pietrinušies viens pie otra, un vēl viss nesanāk tā, kā gribētos, un vēl neizpildam treneri dotos uzdevums līdz galam. Es domāju, ka mums tagad vēl laiciņš līdz kontinentālam, mēs tagad fokusējamies uz to vairāk, un tad es domāju, ka līdz kontinentālam mums jātiek jau uz kājām, tas tam jau jāspēlēs.